Metalurģijas uzņēmums Liepājas Metalurg šogad plāno 33 miljonu latu zaudējumus. Tikmēr krimināla procesā iesaistītās akcijas sabiedrības Liepājas Metalurgas amatpersonas, padomes priekšsēdētājs Aleksejs Zahārjins un valdes loceklis Ilja Segals, vai no ekonomikas policija uzņēmumu glābšanas sabotāžā. Viņi nevarot palīdzēt, jo policija aizliegus pildīt amata pienākumus. Uzņēmumu kreditori un to pieaicināto konsultantu pārstāvi savukārt uzsver, ka tieši uzņēmumu īpašnieki un vadītāji līdz šim kavējušies ar glābšanas pasākumiem. Turpina Andris Lācars. Liepājas Metalurga akcionāra Sergeja Zahārjina dēla, uzņēmuma padomes priekšsēdētāja vietnieka Aleksēja Zahārjina un cita akcionāra, vienlaiks arī valdes locekļa Iļas Segala šodien izplatītajā paziņojumā plašsaziņas līdzekļiem uzsvērts, ka krimināla procesa ietvaros iegūtais aizdomās turēto personu status un ar to saistītie drošības līdzekļi izrādās ir ar valsts mēroga sekām. Faktiski, ekonomiskā policija liedz mums iespēju ņemt dalību akcijas sabiedrības Liepājas Metalurgs glābšanā. Īpaši jāatzīmē to, ka informācija par piemēroto drošības līdzekli, aizliegumu ieņemt amatu un policijas uzraudzību, policija sniedz masu saziņas līdzekļos tieši tad, kad mēs kreditoru klubam iesniedzām akcijas sabiedrības Liepājas Metalurgs glābšanas plānu. Viens no diviem – vai nu policija nesaprot, ko dara, vai arī izpilda pasūtījumu. Pasūtījums viņaprāt esot par labu vēl vienam uzņēmumu akcionāram Kirovam Lipmanam, kurš jau ilgi tiesājas par zaudētās ietekmes atgūšanu. Abu ziņotāju paskaidrojums panorāmai dienas laikā neizdevās iegūt. Valsts policijas pārstāvi no komentāriem atturas, bet vienas no uzņēmuma lielākajām kreditoriem, valdības vadītājs Valdis Dombrovskis atgādina, ka līdz šim uzņēmumu glābt neviens nav traucējis. Šādai retorikai nekādi nevar piekrist akcionāriem, ir vairāk kārt piedāvāts glābt uzņēmumu, tātad nākt ar saviem līdzekļiem, ja viņiem nav savu līdzekļu tādā gadījumā nodot akcijas kreditoru klubam, tātad visi šie iespējamie risinājumi ir uz galda tieši akcionāri, tieši konkrēti Harins un Segals arī valdības sēdē jau pirms vairākiem mēnešiem paziņoja, ka viņiem neesot līdzekļu, par kuriem uzņēmumu glābt. Pēc tam gan izrādījās, ka savukārt norakstīt radiniekiem, tur savukārt aktīvu un līdzekļu izrādījās diezgan daudz. Pagājušajā piekdienā uzņēmuma vadība sagatavoja tiesiskās aizsardzības plānu uz 400 lapusēm, ko tagad jāstudē kreditoru un pieaicinātā konsultanta kompānijai Prudentija pārstāvjiem. Tās vadītājs Kārlis Krastiņš atzīst, ka akcionāri savstarpējie strīdi un krimināli procesi uzņēmumam, protams, nepalīdz, taču nav arī tik būtiski, lai apstādinātu iespējamo metalurģijas kombinātu atgūšanos, izmantojot vai nu tiesisko aizsardzību pret kreditoru prasībām vai arī citā veidā. Daudz kas atkarīgs no potenciālo investoru nostājas. Dotā brīdī investoru acīm redzot mūsu viedoklis tāds veids šo analīzi, kurā procesā investoriem ir izdevīgāk parādīties un investēt uzņēmumā tajā brīdī, kad uzņēmums ir saskaņojis tiesiskās aizsardzības plānu vai arī pēc tam, kad uzņēmums jau ir maksātnespējīgs nopērkot uzņēmumu mantu. Kreditoru kluba konsultants atzīst, ka visticamāk aizsardzības plāna izvērtējums turpināsies arī pēc 26. jūlija, kas pat labāk minēts kā viens no robežu datumiem. Pēc tam aizdevējiem jāizšķiras, vai uzņēmums atsāk darbību, vai arī jāatzīst tā maksātnespēju. Andris Lācars, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.